Labrīt, jā. Biķernieku trasē gan jāteic, šobrīd vēl valda tāds klusums, bet tas ir klusums pirms noteikti pamatīga trokšņa, kas būs dzirdams šodien. Autošosejas sacensības un manu sarunu pievienojas viens no Latvijas ātrākajiem pilotiem gribētos teikt, Valters Zviedris. Labrīt! Jā, labrīt! Valter, cik plašs valstu klāsts tiks pārstāvēt šajās sacensībās un cik daudz dalībnieku būs te? Jā, vienmēr prieks, ka biķerniekos sapulcējās tik daudz dalībnieku no dažādām valstīm. Kopā ir 120 dalībnieku dažādās klasēs, un valstis ir vesels 8. Tātad visas Baltijas valstis, Latvija, Lietuva, Igaunija, kā arī pievienojās Polija, Lielbritānija, Somija, un arī Francijas pilots ir. Jā, redzēsim arī ātrākās un ekskluzīvākās Porsche GT3 Cup. Tā ir šī te automašīna. Un šajā klasē tu esi vienīgais Latvijas pārstāvis. Kā varbūt tu raksturotu šo automašīnu? Jā, tieši tā. Šogad pirmo gadu braucu ar šo GT3 Cup mašīnu un pārkāpt no BMW, kuram ir 230 zirgspēku, uz šo monstru, teiksim tā, ar 510 zirgspēkiem. Un šo vieglo svaru ar 1260 kg ir tiešām izaicinājums arī man, bet kā pirmajā posmā pierādīju, ir iespēja labi nobraukt arī ar šo mašīnu un katra šī sacīks dod pieredzi man arī. Bet tiešām ir ļoti jautri ar šo mašīnu trasē un viņa ļoti labi performē arī. Un ja ielūkojamies nedaudz varbūt automašīnas negluži vēderā, bet iekšpusē, nu kas ir tās varbūt būtiskākās atšķirības, ar kurām nu tev joprojām varbūt ir nu jāsaskaras vai jāapgūst? Protams, bremzēšana ir mazliet savādāka nekā ir bijušas jebkurām citām mašīnām. Viņa ir ļoti, ļoti spēcīga un vienmēr pie tā ir jāpiedomā. Redzam, arī stūri ir ļoti līdzīgi arī formulas stūrēm ar dažādām pogām. Tā kā braucējiem ir jādomā par ļoti daudz braukšanas laikā arī, kā sazināties ar komandu un dažādi šie te cipari, kas atrodas uz lielā monitora, tur priekšā ir jāizskata. Jā, un arī, protams, ātri jābrauc un jānotur automašīna trasē. Kā vērtē savus konkurentus? Jā, konkurenti pēc pirmās sacīkstes saprata, ka ir ļoti stipri. Arī viņiem pieredze ar šajām mašīnām jau ir no pagājušā gada. Es braucu pirmo gadu. Tā kā jā, Somijas piloti ir ātri un arī Igaunijas pilots ir ļoti ātrs šis te jaunais talants viņu. Bet jā, mājas trasē uzskatu, kad vajag parādīt labi sevi un gaidīsim arī skatītājus, lai atbalsta tribīnēs, kas noteikti man arī kā pilotam palīdzēs. Katram sportistam ir savi rituāli. Vai vari atklāt, kādi ir tavi? Jā, galvenais ir pirms tam arī fiziski sagatavoties, būt gatavam reakcijas treniņi kaut kādi pirms braukšanas un būt galvenais mierīgam pirms starta, jo tas uztraukums tiešām ir liels. Esmu mērījis arī spiedienu, viņš tiešām uzkāp, bet tas pieder pie lietas un adrenalīns ir tas, pēc kā mēs arī ejam autosportisti. Un tiešām jūtos laimīgs mašīnā, ar šādu mašīnu braucot, nu nevar būt smaids. To var redzēt arī tavā sejā, jo šis te smaids un pat labam vēl miers, par kuru to arī runāju, var redzēt, lai izdodās saglabāt šo te mieru un, protams, nu ļoti labi nostartēt.